Labrīt. Sāksim mēs ar naudas lietām. Nākamā gada budžeta galvenā prioritāte tātad ir drošība. Vai šī prioritāte ietver arī iekšējo drošību? Jā, pilnīgi noteikti. Un kā es arī esmu minējis, faktiski nākamā gada prioritāte tieši iekšējās drošības personāls, ir tā var teikt, policijas glābēju robežsargi, par kuriem mēs runājam, proti, tas ir atlīdzības jautājums. Vai tur ir kāda skaidrība, jo mēs nu pat arī no rīta runājām ar Lizdas vadītāju par pedagogu atalgojumu grafiku, nu tas aizvien ir miglā, neskaidrībā tīts, kā ir ar iekšlietu dienestu atalgojumu grafiku. Nu, valdība diezgan skaidri definēs, ka drošība ir galvenā prioritāte šajā budžetā. Ja mēs skatāmies pagājušā gada budžeta veidošanu šogad, tad faktiski mēs arī nesoties, ka bijām prioritāti. Mēs iekšējā drošība palika finansiāli trešā pozīcijā. Līdz ar to skaidrs, ka, manuprāt, ir diezgan skaidra apņemšanās šogad būt galvenai, kā arī vārdos, tā arī rezultātā Excel tabulē. Es saprotu, ka tur par izlīdzināšanu ir runa, vai jūs varat atgādināt, kad tā tiks sasniegta? Sasniegta kopumā atšķirība ir gana liela, tāpēc šī summa ir kopējā 250 miljonu eiro. Līdz ar to skaidrs, ka nākamā gada budžetā tas nav iespējams. Mēs skatāmies aptuveni 3 līdz 4 gadu laikā, bet uz nākamo gadu, ja, protams, tas tiks apstiprināts budžets kopumā, tad tie, protams, paredzēti ir vairāk nekā iepriekšējo gadu pieaugums, kas bija 10% no 22. Gada. Tā kā precīzi, protams, es pašlaik atturēšos nosaukt, bet katrā ziņā tie būs izņēmums atšķirībā no pārējiem, kur pašlaik noteicis tas atlīdzības fonds nevar pārsniegt 2,6%. Ko nozīmē šis ja, jūs teicāt? Tas nozīmē, ja budžets tiks pieņemts. Bet tas nozīmē, ka ir iespēja arī, ka netiks palielināts algas? Nē, nu tad tikai, ja budžets nepieņems. Tas jau ir tomēr parlamenta. Bet budžetā tas ir droši un visiem virzās pēc grafika. Nu, sarunas vēl būs, es domāju, kurā gadījumā ceturtdien ir sēde ārkārtas, kur mēs skatīsim kopējo šo ietvaru, ja vienosimies, tad nākamais, protams, tiks gatavot atbilstošie likuma projekti, bet jebkurā gadījumā, tur es domāju, vēl būs diskusijas gan atsevišķi precizēm, bet kopumā es ceru, ka mēs vienosimies par šo kopējo tā saucamo rāmu, kuru mēs vairs būtiski nemainīsim. Vai līdzinājā atalgojuma palielināšana iekšlietu dienestos ir nesusi augļus, proti vai vakances aizpildās un tukšās vietas samazinās? Nē, vakances, diemžēl, valsts policijā ir konstanti nāk mīnusā, pa ko mēs arī zinām trauksmu ceļam. Un skatoties pa gadiem, tad, teiksim, 10 gadu apakaļ bija vienīgais gads, kad pieauga tiešām proti vairāk policistu atnāca dienestā nekā aizgāja. Tāpēc šis ir, es pat teiktu tā, ka mērķis varbūt nav apzinoties reālo situāciju uzreiz pieaugumu, bet apturēt šo negatīvo tendenci. Tas ir patreiz, manuprāt, jāsasniedz obligāti tuvāko gadu divu laikā. Ja mēs nevaram atļauties katru gadu zaudēt 200 policistu. Kāds šobrīd ir vakanšu skaits policijā un kāds robežsardzē un ogadā? Kopumā policijā ir aptuveni 20, ja es nemaldos, 6%, par reģioniem atšķirās, bet vakanšu kopējais skaits ir virs 1000, kas iztrūkst policistu. Attiecīgi, glābšanas dienestē nedaudz labāka situācija, tur ir 11 aptuveni, laikam, procenti, 12 robežsardzē. Arī ir, nestoties to, ka agrāk nebija šādi nekomplekti, tagad ir procentāli arī kaut kur 15 līdz 16%. Kā jūs teiktu, vai, drīzāk jāsaka, cik liels šis nekomplekts ir drauds valsts iekšējai drošībai? Nu, es teiktu tā, nu, zinām, robeža ir. Mums gan robežas arī strādā pastiprinātā režīmā, tagad uz robežas skaidrs, ka ir kaut kur cilvēku resursu arī izsīks. Tāpēc mēs redzam arī darbinieku aiziet no dienesta arī, zinām, mērā izdegšanas rezultātā. Es teiktu tā, nu, ka ja mēs tagad spēsim tiešām no vārdiem pāriet uz darbiem, proti investēt tieši personālā iekšējās drošības, tad mums tā situācija, ko mēs pierādām pašlaik tiekam galā, mēs vienkārši nevaram atļauties vairāk kaut kādā brīdī. Tas var nesi, diemžēl, negatīvus rezultāts un apdraudēt mūsu drošību. Nu jā, kā arī jūs sakat, ka mēs nevaram atļauties katru gadu zaudēt 200 policistus, bet vai jautājums ir vien par finansēm, ar kādā veidā piesaistīt šos darbiniekus, vai ir arī vēl kādi citi instrumenti, ko varētu likt lietā, lai tomēr uzlabotu situāciju ar darbiniekiem? Nē, nu, protams, tas ir gan darba apstākļi, pie kā mēs strādājam, tie krīzes pārvaldības centri, ko mēs veidojam, kur ir glābšanas dienestam, gan arī policistiem paredzētas vietas, proti, apvienot, strādājot kopā. Tas ir arī virkni citu sociālo garantiju, kas arī, zināmā mērā, bruņotajos spēkos, proti veselības aprūpe,
kas ir mūsu dienesta ka amatpersonām, kas nav, teiksim, darbiniekiem parastiem. Tagad, nu, tad motivējošā, nu, teiksim, kopējā paketa darba vide, atlīdzības sociālās garantijas, nu, tas, kas, manuprāt, ir pamats. Par situāciju uz austrumu robežas vai Krievijas drona ielidošana un patiesībā diezgan ilga un liela posma nolidošana jums neradīja jautājumus kādus robežas sardzē? Jautājumi mēs esam šo jau gan publiski, gan arī, protams, arī dažādos citos formātos analizējuši. Tas, ko es gribētu teikt, ka man radīja jautājumu tieši par to, vai mēs spējam izmantot arī robežsardzes kapacitāti, proti tā, kas viņa ir pašlaik šādu veidu apdraudējumus. Vai jūs atbildat? Arī es atbildu to, ka mēs esam gatavi atbalstīt NBS-u, ja ir nepieciešams, proti ar aviācijas pārvaldu valsts robežsardzes. Skaidrs, ka tie ir algoritmi un teiksim, sadarbība, kas ir jau tāda eksperta līmeņa jautājums, bet tas pilnīgi noteikti nedēļas aptuveni nu, līdz nākamajai Nacionālā drošības padomē tas ir jāatris. Portāls TVnet nesen ziņoja, ka valsts robežsardze PN par vairāk nekā 1,6 miljoniem iegādājusies preddronu sistēmas. Kur šīs sistēmas bija, kādēļ viņas netika lietotas, viņas būtu varējušas palīdzēt šajā situācijā, vismaz identificēt vai pat apturēt šo? Nē. Ne, viņas nebūtu pielietojams. Atbilstoši manā vērtējumā šādu veidu militāriem dronam, nē. Šie primāri valsts robežsardze iegādājuši šādas iekārtas, kas vērstas uz nelegālo robežu čērsošanu, es teiktu, kontrabandas apkarošanu, kur tiek izmantot dažādi arī droni, dažādi citu veidi, bet kaujas militārā drona augstu lidojošu. Jā, es nevaru teikt, ka 100% nevarētu, ja, bet šī iekārta, protams, jauna nav vēl izmēģināta, bet manā uztverē, ka tas varētu būt, zinot, ātrumu, augstumu, visticamāk, ka šie droni, mēs primāri skatāmies tiešām uz tādu nu, civilo apdraudējumu, ja tā viņi pat varētu nosaukt nevis militāru. Nu, tā tad ne, bet netik droši ne. Par robežsardzes spēju veiksmīgi atturēt nelegālos robežšķērsotājus no iekļūšanas Latvijā, tātad šķiet, ka tas darbojas, bet netik labi no aizbēgšanas pāri austrumu robežai. Nu, piemēram, Ruslans Pankratovs, kurš aizbēg pūdens tilpa arī Staņislavs Bukains ar subdēli. Vai mums nav caurums pretējā virzienā, kā jums šķiet? Nu, es teiktu, ka nē. Manā uztverē, protams, ja persona ļoti ilgstoši mērtiecīgi gatavojās, tad izmantojot šajā gadījumā, mēs runājam par Bukainu, viņš bija kopā ar meitu, nepilngadīgu supu dēļ. Nama mērā jāsaprot, ka arī tās procedūras ir, mēs nevaram apdraudēt bērnu dzīvību veselību, tā kā nav gluži tā, ka būtu tik vienkārši to izdarīt. Un, es teiktu, nu, viens, divi gadījumi atsevišķi. Mēs arī aizturam personas, ja, par ko varbūt mēs nerunājam publiski tik daudz. Tā kā manā arī skatījumā, tādas personas, kas mēģina atstāt Latviju. Arī tādas, kas šķērso gan uz vienu, gan uz otru pusi, jo pierobežu zonu, bet, protams, ka maksimāli un absolūtā, nu, teiksim, mūsu koncentrācija ir tieši uz pašreiz notiekošos Baltkrievijas robežas hibrīdu kara apstākļos. Tas spiediens, kas mums vakar mums bija vairāk kā 40 gadījumu mēģināt nelegāli šķērsot robežu. Tā kā es, ko es arī sākumā minēju, Nu, jāapzinās, ka valsts robežas tiešām visus resursus velta tieši šim apdraudējumam. Ja mēs skatāmies pa pagājušo gadu, tie bija vairāk kā 15 tūkstoši atvairīti nelegālā šķērsošanas mēģinājumi. Tad reāli tas nu, skaitlis, manuprāt, ir diezgan iespaidīgi. No robežas pie civilās aizsardzības, kā tad veicās ar patvērtņu apzināšanu? Cik šobrīd mums ir patvērtnes, cik cilvēkiem tajās būtu vietas, ja tās nedodies būtu nepieciešams? Tātad kopējais skaits ir valsts pašvaldības īpašumā esošās ēkas, tas ir aptuveni 5 tūkstoši, apsakots ir nedaudz vairāk kā puse, līdz novembrim ir apņemšanās izdarīt un apsakot visas. Tajā skaitā arī apzīmēt tās patvernes, kurās varētu patverties. Ja mēs runājam par pašlaik, kā statistika rāda, ka aptuveni 15% pilnībā atbilst, aptuveni 30% atbilst daļēji. Tas ir, nu, teiksim, atsevišķus, varbūt pielāgojums veicot, netik nopietns var šīs telpas izmantot. Un, ja tāda statistika saglabāsies, tad mēs runājam aptuveni, ja es nemaldos, par kādiem 600 tūkstoši cilvēkiem. Jūs varat nedaudz paskaidrot, ko nozīmē atbilst pilnībā vajadzībām, daļēji atbilst, tas ir gan stipras sienas, ir kur gulēt, sēdēt, dzert ūdeni. Jā, tātad mēs runājam šajā gadījumā par trešā līmeņa patvērtnēm, proti tās ir tādas, kur mēs nevis aizsargājamies no, nezinu,
radiācijas atombumbiem, tiešām raķešu trapiem, bet reāli par faktiski aizsardzību, kas ir domāta no triecenu viļņiem šķembā. Tātad tā ir tāda patvērtne, kur tātad var no šāda draudu patvērties. Pilnība atbilst, tas ir tas, ka Valsts glābšanas dienests ir izstrādājis jau ar Tehnisko universitāti vadlīnijas jau gada sākumā, pēc kurām būtu pielāgojums, kurā tātad apsakošana notiek vadoties no vadlīnijām. Un pilnība atbilst, tas nozīmē to, ka, kā jūs sakat, precīzi tur var gan palikt, gan tur ir ūdens, gan tur ir ventilācija. Līdz ar to varbūt daļai atbilst, piemēram, tur ir jāievelk ūdensvads vai teiksim, jānodrošina ventilācija. Tā kā tās nav, līdz ar to, protams, viņi pilnībā neatbilst, bet atbilst daļai. Nu, un pilnībā neatbilst, nu, tas ir tā, ka tur jāveic nopietnas investīcijas, lai pielāgotu. Kur un kā iedzīvotāji var uzzināt par sev tuvāko patvērtni? Tātad būs apzīmēšana, tas ir primāri ar zīmēm, otrs attiecīgi būs arī šī... Nu, sauksim viņu varbūt vienkārši par aplikāciju. Jā, bet un tas novada arī pie tā mūžīgā jautājuma, ko man šeit gandrīz katru reizi, kad tiekamies pie šī galda jautājam, proti agrīnās brīdināšanas sistēma, jeb šī ta šūnu apziņošanas sistēma, joprojām spēkā līdz gada beigām tā darbosies? Nē, viņa nevarēs darboties tādēļ, ka publiskais iepirkums ar rentajām pārsūdzībām paņēma pārāk daudz laika. Proti par šo vispār pretendentu noteikšanu. Bet viena gan, ko es gribu uzsvērt, nevajag absolutizēt šūnu aprēķi, ka kaut kādu universālu glābiņu, kas mūs visus šajā gadījumā mums ir pilnīgi noteikti. Mēs ar Eiropas Savienībā nesen Viļņā konferencē pārunājām, tad ir multifunkcionāla apziņošana, bez viņas neeksistē. Tad attiecīgi no pašā vienkāršākā, no šīm pašām sirēnām, no tā paša radio, televīzijas un interneta un tālāk jau arī šūnu aprēķi. Jāsaprot, ka ja mēs runājam par Latgales iedzīvotājiem, un teizvišķi sevišķi, ja tā ir kaut kāda sezona vai laukos, tad es stipri šaubos, vai tajā brīdī arī visiem būs telefoni klāt. Tā kā, tas ir multifunkcionāli, tāpēc pašlaik iznāk tā, ka kaut kā nedaudz spiež uz to, ja nav mums šūna aprēķi, tad mums nav apziņošana, mums ir apziņošana. Pilnīgi noteikti mums ir, un viņi strādā. Bet ja līdz gada beigām nesāks darboties, kāds ir jaunais termiņš, kad tas varētu būt? Es varēšu to pateikt tad, kad būs pilnīgi noteikti starts tieši tehniskai uzpildēji. Pašlaik, ja neviens no pretendenti, tur divi pretendenti, ja nebūs kārtējā pārsūdzība, tad mēs varēsim sākt tehnisko jau izpildu. Pašlaik ir tā, ka katrā posmā, diemžēl, pretendenti viens uz otru sūdzējās. Tas aizņem neizbēgam pēc likuma šo laiku. Kur mēs arī, diemžēl, arī iestigām. Bet es teiktu tā, ja viss notiktu, ja mēs tagad varētu uzsākt, tad tas ir nākamā gada pausē. Paskaidrot nedaudz, kā tad tā multifunkcionālā sistēma darbojas? Tagad mēģinu iedomāties situāciju, ja nedod Dievs, tas drons būtu kritis virsū kādai apdzīvotai vietai. Jā. Vajag steidzam paziņot visiem iedzīvotājiem par to, ka šī vieta ir jāatstāja. Kāda būtu tā sistēma? Multifunkcionālā sistēma strādā tādējādi, ka atkarībā no šī brīdinājuma tātad iespējamības proti, ja nestrādā viens, aizstāj ar citu. Tātad šajā gadījumā, piemēram, ja nestrādāt sirēns. Jā, bet ar ko jūs aizstāsiet? Tātad, ja kā jūs minētu šo situāciju, tad principā pa priekš jādetektē tas drons saulaicīgi, lai varētu apziņot cilvēkus. Tajā brīdī, ka viņš gāžās uz galvas, apziņot nav jēgas. Nu, tur katru sekundi varbūt no svara katru minūtu. Es teiktu tā, nu, viņš pārvietojās 180-200 km stundā, un šajā gadījumā, manuprāt, tas, kas ir un ko arī MBS dara, ceļ savu kapacitāti agrīnā brīdināšana un agrīnā detektēšana. Tāpēc, lai saulaicīgi, lai mēs varētu attiecīgi brīdināt, mums vajag saulaicīgi arī noteikt. Jāsaprot, ka tās ir nu, ļoti īsts laiks brīdis, un Latvija salīdzinoši ir maza valsts. Jā. Labi, lai jūs brīdina 20 minūtes iepriekš, pusstundi iepriekš. Ko jūs varat pagūt izdarīt? Nu, ļoti daudz ko. Nu, tad 20 minūšu laikā mēs varam iedarbināt visu sirēnas, iedarbināt visu apziņošanu, radiokanālus, televīziju un arī internetu. Un arī 112 aplikācija, kas eksistē, un es aicinu joprojām viņu lejuplādēt. Un pilnīgi noteikti šo aplikāciju mēs varam nosūtīt visas drošības brīdinājumus arī. Kas arī gan ir telefonā, jā. Pie citas tēmas pārējot Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas un Valsts policijas šīs te jaunās ēkas, jeb katastrofu pārvaldības centru, kur arī būvniecība kavējās, bija vairākās vietās šeit iecavā Priekulē, kur bija pabeigti, bet ilgi stāvēja tukši. Kāda šobrīd situācija ir? Jau sākuši darboties? Kādi vēl kavējās?
Mēs bijām spiesti izbeigt līgumu ar vienu no kompānijām atbilstoši Dagdā un Ilūkstē, kur mēs mērķis ir pabeigt līdz decembrim šos abus, jo, diemžēl, būvnieks kavē vairāk kā gadu šo objektu izbūvi. Līdz ar to pārējais mums Daugavpilī, teiksim, būvnieks apsteidz pat grafiku, teiksim, arī tādi būvnieki ir. Diemžēl, nu, tā ir diezgan raiba situācija, jāsaka. Nu, veicās dažādi, bet nu, ejam uz priekšu un es esmu nu, ļoti ceru, ka mums NVA izdosies to, ka mēs šogad tieši šīs divas krīzes pārvaldības centrus un atvērsim un dosim iespēju mūsu glābējiem sagaidīt Ziemassvētkus jau jaunajos krīzes pārvaldības centrus. Tad kuras divas šogad plānots atvērt? Ilūksta Dagda. Un visi viņi, kad varētu sākt darboties? Visi, tas ir 26. Gada beigas līdz pat 27. Jo tas ir nu, tāds process, kas ir pakāpenisks, kā mēs zinām, tas saistās ar atbilstoši pašlaik tad noslēdzošā, kas ir, kurai ir valdība devusi zaļo gaismu. Tas ir šie 15+1 saucamie objekti, kur atrodas gan būvniecības, gan projektēšanas, gan iepirkuma stadijā.